Re, viss ēters ir te! Un pēc pusgadu ilga 40 dažādu specialitāšu ārstu darba, beidzot Latvijā ir pieejamas rekomendācijas, kā pazīt un ārstēt COVID-19. Materiālam ir rekomendējošs raksturs, taču tajā ir praktiski ieteikumi un atbildes uz ļoti daudziem jautājumiem. Tostarp, kādas zāles jālieto un kādi izmeklējumi jāveic slimībai atkāpjoties. Turpināja Kinca. 135 lapušu biezajā izdevumā sniegtā informācija domāta gan COVID pacientam, gan viņa ārstam. Tur atrodamas veselības stāvokļa novērtējuma tabulas un jautājumi, kurus ģimenes ārstam jāuzdod pa telefonu, lai saprastu, ko darīt tālāk. Tāpat noteikts, kā jārīkojas, piemēram, skatot oksimetri jeb skābekļa piesātinājuma rādītājus. Nu, tad, kad ir 94 piesātinājums, tad ir vismaz savam ģimenes ārstam jāzvan steidzīgi. Un tad, kad ir jau vēl mazāk 93, un vispār tas ir individuāli, bet 93, 92 un zem 90, tad tas jau patiesībā ir nepieļaujami, tur vajag tik tiešām to 113 saukt. Tāpat rekomendācijās atrodami visi izmeklējumi, kuri jāveic iestājoties slimnīcā, gan tas, kādas analīzes nepieciešamas pēc izveseļošanās. Jau šobrīd ir skaidrs, ka smagi slimojošie COVID pacienti būs ar paliekošiem veselības traucējumiem. Vienam tas būs sirds muskuļu iekaisums, citam plaušu slimība, vēl kādam diabēts. Dažiem cilvēkiem, pārslimošiem, viņiem agrāk nav bijis cukurdiabēts, nevis viņi tikai neizmeklē, bet nu nav bijis, viņi ir izmeklēti, nav. Un pēc šīs slimības ir parādās cukurdiabēta pazīmes ar nu, nopietnām sekām, tā kā tie arī faktiski būs invalīdi. Man tā iekšējā sajūta ir tāda, ka šie pacienti būs līdzīgi kā HIV un C hepatīta pacienti, kuriem tajā ja izpratnē, ka viņiem būs jāsako, viņiem būs jāsaprot, kuri orgāni ir bojāti, un līdz ar to tad viņi pie tā speciālista arī varēs saņemt ārstēšanu. Pēc salīdzinoši labās vasaras Latvijā ar COVID-19 slimo jau kopš rudens. Pēdējā laikā īpaši pieaudzis smagi slimo pacientu skaits. Rekomendācijas izdodas tikai tagad, taču to, ka tas ietekmējis pacientu iespēju saņemt vislabāko iespējamo ārstēšanu, slimnīcās gan noliedz. Gribētu teikt, ka nē, jo, protams, vien vadlīnijas, jebkuras vadlīnijas vai rekomendācijas vai ceļa kartes, viņas nāk, pēc, kad kaut kas ir sācies. Un, protams, jāsaprot, ka šis ir pilnīgi jauns mums visiem. Ja? Un pēc kaujas jau ir viegli, tā teikt, ar kulakiem, vai ne? Bet šajā brīdī viņas ir taisni laikā, un, protams, tie, kas strādā ikdienā ciešā saskarsmē ar COVID pacientiem, tas ir viņu pienākums, un tas arī ir tas, kā ārsti ir mācīt un skolot. Ārsts nevis paļaujās uz savu iekšējo sajūtu, bet mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, un mēs balstamies uz ļoti nopietniem pierādījumiem. Tas ir tas, ko ārsti ikdienā dara. Rekomendācijas elektroniski lasāmas Rīgas Stradiņu universitātes interneta mājaslapā. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.